2022. Gada februāru sākas kara darbība, un man par milzīgu pārsteigumu bija identiskas kļūdas vai identiski panākumi, ko sarkanā armija darīja 1944. Gadā vai 41. Gadā, otrajā pasaules karā vispār kopumā. To pašu viņi darīja 2022. Gada februārī, martā un jau vairāk kā divus gadus. Sarkanā, jūs domājat, Putina armija? Sarkanā armija 44. Gadā un Putina armija 2022. Gadā. Gan tas, kā viņi darbojās kaujas laukā, gan daži no tiem noziegumiem, kurus viņi veic pret civiliedzīvotājiem, ir baisi līdzīgi. Dodiet vienu piemēru. Nu, mēs varam skatīties, kā piemēram 1944. Gada 29. Jūlijā Sarkanās armijas 8. Gvardes mehanizētā brigāda no maza Lietuvas ciematiņa Kriukai saņēma pavēli nakts laikā, viņiem bija gatavības laiks 2 stundas, doties un sagrābt tukumu. Ātrumu, kā viņi brauca, bija apmēram 12 stundās 120 km, šķērsojot 10 upes, dažās tilti bija saspridzināti, dažās ne, viņi ieradās tukumā pilnīgi visu pārsteidzot. Viņi aizbrauca tik ātri, ka viņiem nebija ne pārapgāde, ne pārtika, kā rezultātā tukuma civiliedzīvotāji cieta no viņa vardarbības, gan no laupīšanas, gan ir ziņas par izvarošanām. Viss tas, ko mēs lasījām no 2022. Gada februāru un marta. Veids, kā Putina armija mēģināja sagrābt Kijevu un citas ziemeļaustrumu Ukrainas pilsētas, izskatījās līdzīgs. Pārgalvīgs maršs kolonnās, nerēķinoties ar saviem zaudējumiem, nerēķinoties ar pārapgādi, nerēķinoties ar saspridzinātiem tiltiem, mēs braucam, kamēr mēs veiksim savu uzdevumu, un tas paldies Dievam Putina armija nesanāca. 1944. Gada augustā arī tukumu Vācijas okupācijas karaspēks atguva, bet līdzības gan kā tiek pavēles sastādīts, gan kā uzdevumi tiek doti, gan kā komandieri reaģē krīzes situācijās, ir pārsteidzoši man. Tas bija liels pārsteigums, ka tā nav vēsture, tā ir realitāte, diemžēl. Sankcijas, kā tādā veidā, kā viņas izskatās tagad, pilnvērtīgi īstermiņā īsā laikā nevarēs pārtraukt Krievijas spēju bruņoties, ražot šo bruņojumu, apbruņot cilvēkus un sūtīt viņus uz fronta austrumu Ukrainā. Ja ir vēlme, valstīm vēlme šo darīt īstermiņā, tad tā ir jābūt tā kā blokādai, gan iekļaujot Krievijas naftas eksportu, ko Krievija eksportē no Krievijas tālāk uz citām valstīm, vai tā bija Indija kādā brīdī, uz kuriem tā visa nauda gāja, vai daļēji tā varētu būt Ķīna, ierobežot šo, un tas ir panākams īstermiņā. Tas, ko raksta ekonomisti un tie ekonomisti, kas ir nu, Krievijas izcelsmes ekonomisti, kas ir emigrējuši prom no Krievijas un kas varbūt zina, ja tā var teikt drēbi, kā tas viss notiek, viņi saka, ka šie procesi ir neatgriezeniski un Krievija pat beigs karu. Kara beigšanas brīdī šīs Krievijas sabrukums varētu pat notikt ātrāk, jo tagadējā kara histērijā, kas tiek notiek katru dienu reklāmas kampaņas, stājieties, tiek meklēti nacisti mistiskie, tas sabiedrību mobilizē, brīdī, vienalga kā beigsies šis karš no Krievijas skatu punktu, šeit nerunāju par faktisko kara iznākumu, bet kā tas tiks pasniegts propagandā, tad sekos tāds sajūta, ja karš ir beidzies, mēs ejam mājās. Ja karš ir beidzies, kādaļ mums varas jācieš, ja karš ir beidzies, es nopelnīju to naudu, ko viņiem maksā Krievijas karavīriem. Šeit mēs runājam par 10 tūkstošiem eiro mēnesī un uz augšu, atkarībā no reģiona dažādām piemaksām. Tas radīs sprādzienu veidīgu efektu Krievijas ekonomikai, kas ilgtermiņā ir apturējis šo procesu. Protams, mums paliek arī vēl viens visvienkāršākais variants, ka Vladimirs Putins mirst. Un es jau domāju, ka ir pietiekami daudz cilvēku. Visi. Es domāju, mums pietiks šampāniešu, ko varētu nosvanēt šo gadījumu, ja viņi mirs arī vairāk, būs tikai vairāk šampāni.